Liepājas metalurgas sāga, pa pilsētas ielām klīstoši aļņi un pašvaldību vēlēšanas. Tie ir tikai daži no 2013. Gada notikumiem, par kuriem jums vēstīs TV Kurzemes ziņu dienests. Tūlīt kopā atskatīsimies un atcerēsimies, ko šis gads mums atnesis un ko atņēmis. Gada janvāra beigās Saeima nobalso par eiro ieviešanu Latvijā. Fakts, ka aptāju dati liecina lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji par nacionālo valūtu vēlas saglabāt latu nelīdz. Eiro vilciens uzsāca savu gaitu un vairs nav apturams. 9. jūlijā Latvija oficiāli uzaicina pievienoties eirozonai un tikai tad šķiet politiķi attops, cik liels Latvijā ir euroskeptiķu skaits. Tiek uzskatīts, ka pie tā vainojams informācijas trūkums un, lai to labotu, par Latvijas iedzīvotājiem brāžas plaša informatīvā kampaņa – presē, televīzijā un sabiedriskajos pasākumos. No 1. oktobra visām cenām jābūt norādītām gan latos, gan eiro, un tad daudz vien tiek pamanīts, ka tirgotāji un pakalpojums sniedzēji to izmantojuši, lai cenas nopaļot uz augšu. Skeptiķu vidū simpātijas pret eiro tas, protams, neveicina, un daudzi joprojām baidās, ka tiks apkrāpti. Jebkura naudas maiņa līdz šim cilvēkiem ir nesūs tikai zaudējums, tā kā es nezinu, kā būs tagad, jo no iepriekšējām pieredzēm, tā. Divējādas tās sajūtas, ja. Šis bija arī pašvaldību vēlēšanu gads. Liepājā par deputātu vietām domē cīnījās 10 saraksti, un sīvākā konkurence izvērtās starp Uldi Seska vadīto Liepājas partiju un Jāņa Vilnīša reformu partiju. Bez šīm divām iedzīvotāji lielu skaidu balsu atdod arī saskaņas centram, kur priekšgalā Liepājā ir Jurijs Hadarovičs. Koalīcijas veidošana izvēršas visai ilga un mokoša. Reformu partija mesties kopā ar Liepājas partiju gatavu tikai tad, ja Sesks nesēdēs mēra krēslā un izvirza arī citus noteikumus, kas Liepājas partijai nešķiet pieņemami. Rezultātā Sesks atkal ir Liepājas domas priekšsēdētājs un koalīcijā Liepājas partija ir ar saskaņas centru Vilnīti atstājot opozīcijā. Mums ir 5 ministrijas reformu partijai, tas ir liels atbalsts, ko šobrīd noignorēja pilsētas vadība. Tādā gadījumā jābūt gataviem, ka tomēr pilsētas vadība nav tieši pārstāvības ministra kabinetā un arī frakcijā. Viņi zaudējuši arī no tādas spēka pozīcijā. Līdz šim pašvaldību deputāti varēja pildīt gan savus deputātu pienākumus, gan strādāt pašvaldības institūcijās. Taču šī gada 1. jūlijā stājās spēkā grozījuma likumā par pašvaldībām, kas paredz noteikt amatu savienošanas aizliegumu, tādā veidā cenšoties izskaust interešu konfliktus. Pēc Zolitūdes traģēdijas no amata atkāpās premjers Valdis Dombrovskis. Liepājas doma pauda bažas, ka tas sarežģīs šobrīd valdībā iesākto sarunu risināšanu par vairākiem Liepājai svarīgiem jautājumiem, piemēram par to pašu Liepājas metalurgu. Visa gada garumā šķietinātā Liepājas metalurga sāga, ko daudzi jau nodēvējuši par Liepājas metalu murgu, kopumā tika pieminēta veselos 90 TV Kurzem šī gada ziņu izlaidumos. Jau janvārī metalurga valde paziņoja, ka uzņēmums vairs nespēja samaksāt milzīgos elektrības rēķinus un arvien pieaugošā elektrības cena vedot metalurgu uz bankrotu. Uzņēmums atklāti pateica, ka cer uz valsts finansiālu atbalstu. Savukārt valsts tikpat atklāti atbildēja, ka metalurgu neglāps un to vajag darīt tā trīs lielākajiem akcionāriem. Tā kā akcionārs Segals un Zahariens ar akcionāru Litmanu sagājuši lielā naidā un pat nonākuši līdz tiesai, metalurga glābšana vienkārši nenotiek, un uzņēmums kā Titāniks diezgan strauji iet uz leju. Uz nenoteiktu laiku tiek apturēta ražošana. Strādniekiem vadība iesaka paciesties un soli ražošana atsāk tik līdz sameklēs investoru. Trūkmītas liktenis tiks izlēmts līdz augusta beigām. Man jums ir lūgums – pacietieties vēl vienu mēnesi. Daudzas šajā situācijā izbrīna metalurga strādnieku iecietība. Nav ne skaļu protestu pret akcionāriem, arī presē savu sāpi uzdrīkst paust tikai retais metalurgs. Un, kad akcionārs Zahariens neatbildēs uz jautājumiem sapulces vidū vienkārši pamet strādnieku stāvam, viņu neviens pat neaizkavē. Vienai daļā ir bailes. Ir bailes. Baidās par savu darbu vietu. Tie metalurgi, kuri jau laiks atrada citu darbu, izrādījās vinnētāji, jo tie, kur ticēja akcionāru solījumiem un gaidīja rūpnīcas darbības atjaunošanu, gada nogalē vienkārši tika atlaisti sakarā ar uzņēmumu maksāt nespēju.
Tagad no atlaistajiem 1500 strādniekiem jaunu darbu atradas tikai retais. Pašā metalurgā valda kapa klusums un tā līdz šim finansēto plašo sporta jomu daļai pārņēmus Liepājas pašvaldība. Metalurga maksātnes pēc administrators Velmer Kungs sola, ka nākamvasar metalurgam būs investors un tas atsākšot darbu. Neapšaubām, ka Liepājai šī ziema, kas nāk pēc metalurga, maksāt nespējas būs smags periods, kurā būs jārisina ļoti sarežģīti jautājumi. Gada sākumā lielu šoku piedzīvoja tie liepānieki, kur savulaik bieži apmeklēja Latvijas pirmo rokafēnīcu. To negaidīt zemā pieprasījuma dēļ pēdējā gada laikā slēdz. Tā pastāvēja 10 gadus. Man tik žēl, man tik žēl, man tik žēl, oj, nevaru. Savukārt poligrāfijas uzņēmums Liepājas papīrs šogad nosvinēja savu 115. Dzimšanas dienu. Uzņēmumā Lauma šogad tiks sākt arī apdars cehu rekonstrukcijas darbi. Tie kļūs mūsdienīgāk un darbiniekiem būs ērtāk strādāt. Šogad veļas ražošanas uzņēmumā Lauma Lindžerī sāk strādāt pirmās par Eiropas Savienības finansējumu apmācītās šuvēja kursu beigušās absolvents. Kurs paredz vairākus mēnešus viņām gūt darbu pieredzi reālā uzņēmumā. Šī gada vasarā uzņēmumam Lauma fabriks piešķīra speciālās ekonomiskās zonas status. Tas uzņēmumam nozīmē saņemt ievērojams nodokļu atlaides un iespēju attīstīties tālāk. Mēs tā kā plānojam arī jāreiz iestāties, tad iestāties ilgtermiņā, nu lai nav tā, ka šodien iestājamies un rītā stājamies ārā. Bet uzņēmumu Lauma telpās no šī gada sāk darboties Mitro salvešu ražošanas uzņēmums Katan Club. Baltijas jūrā iepratīm Liepājai šo pavasar ārvalstu uzņēmums Belin Energy veic izpētes naftu surbumu. Varbūt jūras dzīles slēpi naftu. Jāpaskatās, kā šis izpētes surbums beigsies, tad kāda būs rezultāti, vai būs reāli nafta vai arī gāze. Un es domāju, tikai pēc tam varēsim sākt dalīt kaut kādus gūmus. Bet jebkurā gadījumā līgums paredz, ka tā tad 15% daļas ir Latvijai ar opciju piepirkt klāt vēl 10%. Cerības bija, taču nepiepildījās tik piedzīvot neveiksmi un naftu neatrada. Liepājas ost no šī gada iekļaut jaunā prāma līnijā Zasņica, Baļķīska, Liepāja, Uzspļūga. Pagaidām prāmas kursēs vienā virzienā, bet pakāpniski pieaugot kravu plūsmai, kas arī atpakaļ ceļā piestās Liepājā. Savukārt dzīvu pārstādes uzņēmums Kolumbijas šogad uzsāks savu jauno biznesa aktivitāti. Izeivīls, tas ir zivis audzēs uz vietas jaunajos baseinos, kur šī gada pavasarī tika ielaist pirmie zivju mazuļi. Kā vērienīgākais būvniecības projekts Liepājā šogad noteikti ir 10 gadu ilgu lolotais un šogad beidzot pieņemtais lēmums uzsākt daudzfunkcionālā centra jeb koncertzāles lielais dzintars būvniecību. To veic uzņēmums Sijā Merks un darbi jāpabeidz līdz 2015. Gada vasarai. Ir jau koncertu organizatori, kas prasa zāles plānu un gatavojās jau tirgot biļetes uz koncertiem, kas notika šajā zālē. Tā kā te tiešām darbs jau iet uz priekšu un vairs nav nekādu nu, domu, ka kaut kas varētu neiet tā kā vajag. Tā kā tiešām mēs plānojam, gan domājam par atklāšanas pasākumiem, par gan pirmo sezonu. Tāpat šajā gadā, rodot finansējumu vairāk nekā pusmiljonu latu apmērā, sāk realizēt vairāk kā 10 gadus uz papīru uzskicēto Liepājas valsts pirmās ģimnāzijas renovāciju. Ēka atgūs savu vēsturisko balto krāsojumu un oriģinālos arhitektoniskos elementus. Šogad jaunas vēsmas pilsētā iegū Lielās ielas skvērs un Čakstas laukums. Par Lielās ielas skvēra ērtumu pārvietoties joprojām tiek diskutēts sabiedrībā. Savukārt Čakstas laukumā šogad, kā bija paredzēts, Latvijas 95. Dzimšanas dienu vēl nevarēja svinēt. Tas tehniski iemesli dēļ bija gatavs tikai uz Ziemassvētkiem. 2013. Bija izaicinājuma gads Liepājas tramvajam. Šogad pavasarī atklāja pagarināto tramvaju līniju uz Ezerkrastu. Tāpat gada nogalē tika pabeigta esošo tramvaja sliežu posmu rekonstrukcija. Šogad tika pabeigta gan Liepājas piejūras slimnīcas rekonstrukcija, kā arī reģionālās slimnīcas trīs stāv un pagrabu rekonstrukcija. Uz jaunajām telpām varēs pārcelties reanimācijas jaundzimušo intensīvās terapijas, angiografijas un radioloģijas nodaļas. Ir izbūvētas arī dzemdību zāles. Šogad rekonstruēja arī Liepājas universitātes galveno ēku, kas tagad ir pieejamāka cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, un telps ir vizuāli skaistāks.
Savukārt pēc lielveikala Maksim traģēdijas Rīgā, kad iebruka veikala jumts, pastiprināti tika pārbaudīt gan būvobjekti, gan arī pēdējo 5 gadu laikā Liepājā eksploatācijā pieņemtās ēkas. Apsekojot šīs ēkas, mūsu galvenais uzdevums tātad bija nokonstatēt, vai nav acīmredzams nedrošības pazīmes, un tajā pašā laikā kontaktēties ar ēkas apsaimniekotāju, lai saprastu, vai šīs ēkas tiek apsaimniekot. Šogad tika uzbūvēta arī jaunā dzīvnieku patvērsme 14. novembra bulvārī, tā darba sāks februārī. Savukārt no 1. septembra Liepājas jaunieši savas radošās idejas un prasmes var attīstīt jauniešu mājā, kas atrodas folkloras centra Namīnas sētā, bijušā teātra mūras mājā. Šogad Liepājā ar dabas aizsardzības pārvaldes iniciatīvu ir iespēja vērot ezerā mītošos putnus, ieejot tajā pa izbūvēto koka laipu un uzkāpjot tornī. Savukārt Globiņā pie Pilskalna tagad ir tirgus laukums vikingu laivas noformējumā. Gada sākumā spēkā stājās Liepājas pašvaldības pieņemti atvieglojumi trūcīgās statusu piešķiršanai. Uz trūcīgo statusu var pretendēt arī daudz bērnu ģimenes, kur īpašumā ir transporta līdzeklis un nekustamais īpašums, no kura īpašnieks nevar gūt materiālu labumu. Minētie atvieglojumi pavēra iespēju aptuveni 100 ģimenēm uzlabot savu materiālo stāvokli. Tāpat pašvaldība šogad nolēma piešķirt 20 latu pabalstu pirmklasniekiem. Un turpmāk pirmās klases skolēni sabiedriskajā transportā var braukt bez maksas. Pensionāru federācija šogad savāc vairāk kā 100 tūkstošu iedzīvotāju parakstu, lai panāktu pensiju indeksāciju atsākšanos jau no šī gada oktobra. Arī liepājnieki aktīvi parakstījās, pēc tam, kad valdība nolēma atsākt mazo pensiju indeksāciju un izrādījās, ka pensionāriem pie pensijas tiek mazāk par piecīti, Liepājas pensionāru dienas centra vadītāja Astrīda Vērdiņa to nosauca par spļāvienu sejā, un septembrī pensionāri devās piketēt uz galvas pilsētu. Es domāju, ka tas ir spļāviens mums sejā visiem, jo taču runa bija par 7%, ka vidēji būtu kaut kas ap 10 platiem. Es domāju, 4,60 tas tomēr ļoti maz, jo sevišķi tiem mazām penzijām, kam ir tas 140 lat penzija, viņam pieliek tos 4 lats, vai tā viņš to jutīs? Pirmo reizi Latvijā šogad uzsāka ekskursijas redzes invalīdiem. Tandēmā ar pieredzējušu gidi ekskursijas vadīja neredzīgais Arturs. Viņš nekad šo pasauli nav redzējis, bet citiem redzes invalīdiem un arī redzīgajiem viņš spēja atklāt, kā izjust, sataustīt, sasmaržot un ieraudzīt Liepāju neredzīgo acīm. Šogad Liepājas reģionālā slimnīca ieguva Latvijas gada slimnīcas titulu, un medicīnas iestādes šogad tā pamatīgāk sāk ķerties klāt pie idejas realizēšanas attīstīt medicīnas turismu Liepājā. Tā ir iespēja slimnīcai papildus nopelnīt, vai nolīdzam, ja, un tad mēs varētu arī izmantot šos līdzekļus gan jaunas aparatūras iegādē, gan arī nu, nodrošināt esošo pakalpojumu sniegšanu. Tādā pašā apjomā arī mūsu iedzīvotājiem Liepājas reģionāli iedzīvotājiem. Tāpat slimnīcā pirmo reizi tika veikts vairākas unikālas operācijas. Lapraskopijas operācija pa nelielu iegrozumu brūts un mugurkaula operācija iztaisnojot tā saukto kūprīti. Savukārt lielu uztraukumu pilsētā pavasarī izraisīja arī bērnu saslimšana ar salmenulozi bērnu dārzā Liepiņa. Savukārt pie jūras slimnīcā šogad tika iegādāts moderns datortomogrāfs, kas ļaus ērtāk un ātrāk atklāt audzējus. Šogad Liepājā pēc vairāk gadu pārtraukuma tika atjaunot skolēnu domu ar mērķi rīkot pilsētas skolēniem domātas pasākumus un aizstāvēt savus intereses. Savukārt policija risinot tā saukto legālo narkotiku lietošanu skolēnu vidū pavasarī uzsāk izglītojošu informējošu pamācošu akciju Lieto barā mirsti viens. Akcentē to, ka tevi galva, tevi prāts, tevi domas, tu domā un tu domā par sevi. Ja? Tā ir tā veselība, beigās tā ir tā vienīgā dzīvība. Ja? Tāpat valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldē, lai izglītot bērnus par drošību uz ceļiem, satiksmē un mājās, kā arī citviet, atvēra drošības klasi.
Vairākas nozīmīgas izglītības sfēras aktivitātes notika arī Liepājas universitātē. Tā organizē vērienīgu izglītības konferenci augstākajā izglītībā, kur tika runāts par aktuālākajām problēmām augstākajā izglītībā, studiju procesā un iespējamiem risinājumiem. Liepājas universitāte plānojas attīstīties eksekto profesiju jomā, un tādēļ tā noslēdza sadarbības līgumu ar Rīgas Tehnisko universitāti. Tas nozīmē lektoru piesaistu un nepārtrauktu pieredzes apmaiņu gan mācību spēku, gan arī studentu starpā. Virzība no eksaktām arī uz vairāk tādām tehniskām zinātnēm viņa turpinās, un es minēju šo faktoru, ka tas īstenībā stiprina tādas klasiskās universitātes status Liepājā, un esot tik tādām labām partnerības attiecībām ar Tehnisko universitāti, tas dos, es domāju, lielu ieguldījumu īstenībā reģiona attīstībā arī. Līdz ar ieviestajiem jauno studiju virziena akreditēšanas noteikumiem, universitātei arī šim procesam bija jāiet cauri. Tāpat kā līdz šim, viss studiju programma eksperta atzinums pozitīvs. Savukārt, uzsākot jauno studiju gadu, augstskolā tika izveidotas divas jaunas fakultātes. Sadalot dabas un sociālo zinātņu fakultāti, tagad tās vietā ir dabas un inženierzinātņu un vadības un sociālo zinātņu fakultātes. Savukārt, Liepājas 6. vidusskola turpināja virzīties uz savu mērķi. Skola atvērta arī ikdienā un jebkuram, tur kopš jūnija pieejama alpīnisma siena. No šī mācību gada Liepājas skolās arī aizsākt jaunu tradīciju. Skolēni pirmajās mācību gada dienās pie savas mācību iestādes stādīs liepiņas. Šogad Latvijā un arī Liepājā badza streiku pieteica Nodarbinātības valsts aģentūras un valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras darbinieki. Lai pievērstu uzmanību darbinieku zemajam atalgojumam un sociālo garantiju trūkumam, viņi neēda visas dienas garumā. Tā kā iepriekšējos gados veiktās protesta akcijas uz ceļa Liepāja Lietuvas robežu nenesa gaidītos augļus, rucavnieki atkal sasparojās un pie robežas uz Lietuvas arīkoja paši savu bedrīšu lāpīšanas akciju. Un šķiet, ka valsts vīriem vajadzētu kaunā sart, jo protesta akcijā šoreiz piedalījās ne tikai apkārtējo novada iedzīvotāji, bet arī kaimiņi lietuvieši. Turpinot pievērst uzmanību Latvijas ceļu sliktiem stāvoklim, daudziet Latvijā bedrēs uzziedēja arī atraitnītes. Uz galvaspilsētu vasaras sākumā piedalīties Latvijas brīvo arotbiedrību rīkotajā mītiņā par sociālo taisnīgumu pret nabadzību, Liepājas devās gan Liepājas skolotāji, gan nu jau par maksāt nespēju gadzītā uzņēmuma Liepājas metalurgas darbinieki, kas arī vēlējās pievērst uzmanību grimstošā metalurga problēmām. Tajā pašā laikā pie Liepājas domas ēkas notika Guntara Landmaņa rīkota protesta akcija. Piketā piedalījās vien daži cilvēki, kas protestēja pret Liepājas partijas un saskaņas centra parakstīto koalīcijas līgumu. Protestējot pret kažoka zvēru fermas būvniecību Priekulas novadā, iedzīvotāji savāca 116 parakstus pret un iesniedz tos novada domei. Tomēr neskatoties uz to, domas deputāti vienbalsīgi deva zaļo gaismu kažoka zvēru fermas būvniecībai. Izšķirošajā dienā pie Priekulas novada domas ieradās 4 dzīvnieku aizstāvi no Rīgas, kas cerēja, ka piketā pievienosies arī vietējie iedzīvotāji, tomēr viņi neieradās. Dzīvnieku aizsardzības organizācijas pārstāvi, neskatoties uz domas lēmumu, sola cīņu turpināt. Bet Latvijas ledus haļu piketā Rīgā pie ministra kabineta aprīlī piedalījās arī Liepājas ledus halas vadības pārstāvi un treneri. Piketa mērķis bija panākt atbalstu Latvijas ledus halēm saistībā ar strauji augošajiem elektroenerģijas tarifiem. No piketa liepājnieki atgriezās vīlušies. Nekādas konkrētas atbildes no valdības vīriem viņi nesaņēma. Liepājas iedzīvotāji šogad apvienojās vairākās akcijās protestējot pret tā saukto legālo narkotiku bodītēm. Viņi aplīmē veikals ar uzlīmēm šeit tirgo nāvi un ar savu atrošanos pie veikliem tos praktiski bloķēja. Februāra sākumā uz autoceļu Liepāja aizput notika ceļa satiksmes negadījums. Krāvas automašīnas lidinā ceļa dēļ uzbrauc uz Durbes upes tiltiņu, nolaužot tā margas iekrit ūdenī. Avārijā cilvēki necieta, toties notika dīzeļdegvielas noplūda upē un apkārtējā vidē. Pavasara sākumā pašā pilsētas centrā gaišā dienas laikā apzaga juvelieru izstrādājumu veikalu. Divi jaunieši ar maskām izsitot vitrīnu nozaga 140 vienības zelta lietu. Šogad vairāk kārt operatīvie dienas steidzās uz tirdzniecības namu Kurzemi, jo tika saņemta anonīmi zvani par tur it kā ievietotu spridzekli. Nevienā no reizēm gan spridzeklis tā arī netika atrasts. Tāpat decembrī operatīvie dienas saņēma vilc anonīmu zvanu, ka Oskara Kalpaka tilts ir mīnēts. Spridzeklis un vainīgais tā arī netika atrasts.
Traģiska autoavārija šogad notika Liepājā pie Pulvera ielas apļa. Viegla automašīna, kurā bija 5 jaunieši, milzīgā ātrumā centās izbraukt apli. Vadītājs automašīnu nenovaldīja un tā ietriecās tūmā esošajā ēkā un aizdegās. Notikuma vietā gāja bojā 2 jaunieši, vadītājs un viņu blakus sēdētāji. Pārējie 3 jaunieši guva smagas traumas. Šī gada melno statistiku papildināja traģisks negadījums uz šosejas Rīga-Liepāja pie Kalvenes. Pie Luksofora bija apstājusies viegla automašīna un Nordeka autobuss ar pasažieriem. Tajā ietriecās Cemex krāvas automašīna un satiksmes autobuss sadūrās ar priekšā stāvošo vieglo automašīnu. Negadījumā cieta 18 cilvēki, viens no tiem smagākās traumas gūšais autobusu pasažieris slimnīcā mira. Eksperti šo ceļu satiksmes negadījumu nodēvējuši par smagāko Liepājas pusē pēdējo 25 gadu laikā. Šogad Liepājā policijai izdevies aizturēt vairākus telefonu krāpniekus, dažus pat ar visu izkrāpto naudu. Telefonu krāpnieki bija pamatīgi sarosījušies, zvanot uz fiksētajiem mājas tauruņiem, lielākoties sirmgaujiem, meloja par nelaimē iekļuvušiem tuviniekiem un mēģināja izkrāpt lielas naudas summas. Piemēram, vienam no sirmgaujiem izkrāpa vairākus tūkstošus latu. Šogad pilsētā noritēja aktīvs darbs pie tā, lai izskaustu tautās augto legālo narkotiku izplatību un apturētu vīraku bodīšu darbu, tik rīkot vairāk reidi valsts policijai sadarbojoties gan ar pašvaldības policiju, gan citām institūcijām. No veikaliem izņemti vairāki tūkstoši iepakojumu aizdomīgo augu maisījumu. Ekspertīze lielākoties tajos uzrāda vielas AKB 48F klātbūtni, kas ir aizliegto vielu sarakstā. Nozīmīgs pavērsiens šo veikaliņu izskaušanā bija izmaiņas likumdošanā, kas ierobežo tās saukto legālo narkotiku tirdzniecību, paredzot iespēju ar slimību profilakses un kontrolas centra lēmumu uz laiku līdz 12 mēnešiem aizliegt vai ierobežot tādu jaunu psihoaktīvu vielu izgatavošanu, iegādāšanos un izplatīšanu, kas nav iekļauts aizliegto sarakstos. Šobrīd visas legālo narkotiku tirdzniecības vietas kopumā 8 Liepājā ir slēgtas. Tomēr valsts policija uzsver, ka darbs nebeidzas. Tagad policija strādā pie tā, lai izskauž šo vielu apriti arī pagrīdē. ~46 gadu vecumā šogad mira Liepājas simfoniskā orķestra mūziķis un Emīļa Melngaiļa mūzikas vidusskolas pedagogs, skolas orķestra vadītājs Dzintars Jurgelaitis. Viņa devums izglītībā novērtēts arī ar gada Liepājnieka apbalvojumu. Liepājas Latviešu biedrības nams bija vieta, kur Dzintars ar kolēģiem bieži sniedza koncertus. Atvadoties no mūziķa, biedrības namā koncertēja viņa kolēģi, līdzgaidnieki, draugi un audzēkņi. Visu Latviju šogad pāršauc skumju vēsts. 51 gadu vecumā aizsaulē aizgājis Latvijas mūzikas leģenda, dzelzgriezējs Līvs Aivars Brīze. Un mūsu cerībā tā mastā pienāklota, ak, Anna, svētā mās, vai Dievs dos miera postu? Atvadīties no Aivara Brīzes Liepājā cilvēki nāca uz mūziķu slāvu salēju. Brīzes balsī skanot Līvu dziesmās aizdegās simtiem sveču liesmiņas, veidojot uguns ceļu roko leģendai – atvadu ceļu. Gada nogalē mūžībā aizgājis Liepājas bīskaps Ārvaldis Andrejs Brumanis. Vēl 4. maijā šogad par nopelniem Latvijas labā viņš saņēma 3. šķiras 3 zvaigžņu ordeni. Bet simtiem svecīšu pie Liepājas veikliem Maksima Liepājnieka aizdedza pieminot Zolitūdes traģēdijā bojā gājušos Gavas pilsētā, kad iebrūkot veikalu jumtam bojā gāja 54 cilvēki. Gluži kā Imanta Ziedoņa pasakā pilsētā šogad Aļņu pavadībā ienāca mešs, lielie dzīvnieki vairāk kārt iemaldījās Liepājā. Vienu aļņu mazulu, kurš bija iemaldījies osas teritorijā, laustās kājas dēļ nācās nošaut. Iesaistījās teju visi operatīvie dienesti, jo situācija kļuva nekontrolējama. Aļņi bija pludmalējis skolas teritorijā, skrēja pa centrālajām ielām blakus tramvajam un pat ēda no rokas. Dzīvnieki jutās kā mājās, bet tas varēja kļūt arī bīstam, jo satrakojoties lielie dzīvnieki var nodarīt pāri gan sev, gan citiem. Sestdienas vakar pats skatījos, ja pie Liepājas robežas nīcas pusē Alns stāv, cilvēki viņam blakus, glauda galvu, fotografējas, iespējams pat kā baro. Nu, tā kā skaidrs, viņš jau ļoti labprāt atnāks uz to vietu vēl vienreiz, jo tur viņam dod cepums.
Sākumā aļņus prom no pilsētas dzīna ar dzīšanu, bet, kad tas nelīdzēja, operatīvie dienas ķērās pie citiem līdzekļiem, iemidzināja aļņus un tad veda atpakaļ dziļi bārdas mežos. Kopš tā laika aļņi pilsētā vairs nav manīti. Traģiski spēcīgs negaiss vasaras vidū beidzās Grobiņas pagasta cimdenieku saimniecībā Roņi 1. Pēc zibens spēriena kūtī izcēlās ugunsgrēks, bojā gāja teju 30 dzīvnieki, govis un jaunlopi, kā arī pāris mājputni. – 2013. Gada sākumā kultūras dzīvē pēc vērienīga remonta atgriezās Liepājas muzeja ēka Kūrmājas prospektā. Gada laikā muzejs priecēja ar daudzām izstādēm, piedāvājot apskatīt pat pasaules slavenā Dalī darbus un ārvalstu privātu kolekciju Pērles. Savukārt bijušā teātra mūris telpa šogad pārtapa jauniešu mājā, vietā, kur savas radošās ieceras īstenot Liepājas jaunajai paaudzei. Kopā ar turpat kaimiņos esošo šogad 10 gadu jubileju nosvinējušo namīnu, jauniešu māja tagad veido jaunu vietu Liepājas kultūras kartē – Kungu ielas radošo kvartālu. Šefība par to uzņēmies Liepājas Latviešu biedrības nams un pirmais Kungu kvartāla pasākums Ziemassvētku noskaņās pulcēja lielu skaitu interesentu. Paralēli vairākiem jauniem iestudējumiem Liepājas teātrs šogad ļoti lepojās ar izrādi Stavangera, kas skatītāju vidu izpelnījās gan ovācijas, gan nopēlumu, bet spēlmeņu naktī plūca lauras vairākās nominācijās. Liepāja šovasar bija viena no tām 420 vietām Latvijā, kur suminot vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku atklāšanu, pacēla īpaši izveidot svētku karogu. Liepāja dziesmu un deju svētkos pārstāvēja 41 kolektīvs, kopskaitā 997 dalībnieki. Neilgi pēc pašvaldību vēlēšanām no amata atkāpās līdzšinējā Liepājas kultūras pārvaldes vadītāja Lelda Vīksna. Kuluāros runāja, ka amats zaudēts, jo Vīksna publiski pauda atbalstu Uldes Eska politiskajam pretiniekam Jānim Vilnītim. Vīksnas pienākumu tika uzticēt viņas vietniekam Jurim Jirganam. Gada nogalē karostā izveidoja jaunu piemiņas vietu šeit nošautajiem kureliešiem. Iepriekšējo piemiņas vietu aizskaloja jūra, bet jaunajā vēsturnieks Rihards Rubīns cer iedibināt ikgadējas svecīšu nolikšanas tradīciju. Savukārt veco labo teicienu vajag tik rakt apstiprināja šogad remontdarbu laikā Liepājā izraktie aptuveni gadsimtu senie koku ūdensvada posmi, par kuriem ieinteresējās vēsturnieki, un arī atkartuma poligonā Ķīvīts atrastais retums – pirmā zināmā lībiešu mākslinieka Jāņa Beltes glezna. Šogad Liepāja un tās apkārtnes rallijas trases tika iekļautas prestižajā European Rally Challenge. Liepāja pirmo reizi pierūcināja ziemas rallijas, un to translēja Eiropas populārākie sporta kanāli. Liepājas aizslošo ezeru par piemērot norises vietu pavasarību izvēlējušies arī Ziemeļa Eiropas ziemas burātāji. Šim sporta veidam vērošanai Liepāja atgriežoties pēc vairāk nekā 10 gadu pārtraukumu. Mājā pēc 5 gadu pārtraukumu Liepāja atsāk ģimenisku sportisko tradīciju pasākumu Liepājas pēdas Latvijā. Liepāja atsevišķos sporta veidos šovasar Pludmalē jūras viļņos tenisa kortos un olimpiskajā centrā notika arī Latvijas jaunatnes olimpiāda. Īpaši gads šis bija arī Liepājas lakros komandas Libau sportistēm. Viņas tika iekļautas Latvijas izlasē un pārstāvēja mūsu valstu pasaules čempionātā lakrosā Kanādā. Beberliņa azarā karostā šogad tika atvērts pirmais wakeboard parks. Savukārt tirdzniecības kanālā notika peldēšanas čempionāts atklātā ūdenī. 10. septembris bija veiksmīgs burātājam Jānim Preisam. Ar trešo mēģinājumu viņam izdevās īstenot sapni par Baltijas jūras šķērsošanu. Viņš sasniedz Gotlandi. Es laikam diezgan tādā ziņā laimīgs, ka man to izdodās tā teikt darīt. Ja? Man atrodās visu laiku atbalstītāji, kas to ļauj darīt.